Aburtais loks un bezpalīdzība. Tā par viena konkrēta mācību spēka uzmākšanos kādā mūzikas skolā netālu no Rīgas, konkrēti grābstīšanu un nepiedienīgu komentāru izteikšanu turklāt regulāri, anonīmi Latvijas televīzijai raksta kādas 14 gadus vecas meitenes draudzenes māte. Meitene ir ļoti kautrīga. Ko darīt? Pasniedzēju vārdu neminēsim, šajā skolā ar panorāmu šodien runāt atteicās, noliedzot, ka šādi precedenti būtu bijuši. Esam saņēmuši ziņas arī par citām skolām, bet pagaidām neviena mācību spēka vārdu publiski nesauksim. Pēc uzsāktā krimināla procesa par notikušo Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā, šonedēļ LTV raidījumā viens pret vienu rektoram Guntaram Prānim tika vaicāts. Kā jums šķiet vispār mūzikas nozarē? Pats esat kā mācījies Emīla Dārziņa speciālā mūzikas vidusskolā, tagad to sauc par Rīgas domu, koru, skolu. Tur viss ir kārtībā. Ja runā par šo psiholoģisko, etisko aspektu, es esmu pilnīgi pārliecināts, ka visa šī ekosistēma šādā ziņā būtu jāpārstartē un jāpārskata. Ne tikai augstskolām jāpārskata savi etikas kodeksi, savi rīcības modeļi, bet es uzskatu par to, protams, atbilstošu vecumam. Šodien skaidrot vairāk devāmies uz vairākām mūzikas vidusskolām. Tā kā šeit mācās arī nepilngadīgi bērni, tad atbildība par seksuālu uzmākšanu šādā gadījumā ir daudz nopietnāka. Un ir svarīgi saprast, vai un kā arī šajās skolās par to var ziņot. Ko darīt tam nepilngadīgajam un kā varbūt mudināt neklusēt tos, kas ir kautrīgi tajā vecumā tomēr? Nu, ja es drīkstu izmantot izdevību un vērsties pie jauniešiem, tad nedrīkst klusēt, tas ir pirmais. Atrodiet savu kādu uzticības personu, caur kuru jūs varat nodot mums vismaz pirmo informāciju. Runa ir arī par audzēkņiem, kas nav pilngadīgi. Viņi var ziņot arī saviem vecākiem, var informāciju nodot anonīmā veidā. Līdz šim šādu signālu skolā nav bijis, saka direktors. Ziņotājiem ne par ko nav jāsatraucas. Arī Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolā bērnus un jauniešus aicina vērsties pirmkārt pie tā pieaugušā, kuram uzticas. Arī anonīmi var. Ir anonīmas aptaujas, ja ir tā dēvētie signāli par kādu problēma, kas būtu pietiekoši asa, lai tai pievērstu uzmanību, tad, protams, tas ir jādara nekavējoši. Pat, ja tas ir anonīmi, pat, ja tas ir baumu līmenī. Nevēlama saraksta fiziska uzmākšanās ir nepārprotami signāli, bet kā ar fizisku pieskaršanos? Lai mēs pieskartos bērnam, ja tas ir nepieciešams mācību procesā, tad tam ir jāpaprasa atļauja un tam ir jābūt ar piekrišanu no bērna. Tas nedrīkst būt pašsaprotami. Bērni mainās jaunatne, mainīsies arī topošie, kā saka, vecāki. Mana pārliecība, ka mūsu laikos pedagoģisko darbu ir iespējams, un es uz to aicinu arī mūzikas akadēmijā strādājot, atrast līdzekļus un nav nepieciešama šādu veidu komunikāciju. Es ticu, ka ir daudz kolēģi, kas tam nepiekrist, bet es esmu par to pilnīgi pārliecināts. Vita Anstratijāns Goldbergs, Latvijas televīzija.